Jēkabpils tautas namā norisinājusies Jēkabpils sporta centra balvas izcīņas laureātu sūmināšana. Sacensības, kas tika organizētas 9 posmos, norisinājušās jau 3. Gadu, un tajās piedalījās kopumā 426 dalībnieki, katrs vismaz vienā posmā. Lai pretendētu uz Jēkabpils sporta centra balvu, obligāti bija jāpiedalās vismaz 6 sacensību posmos. Visos 9 posmos, kā arī talkas dienā, kas deva papildu punktus, piedalījās Kaspars Krāvalis, kurš savā vecuma grupā izcīnījis 1. Vietu. Tāpat tika apbalvoti uzvarētāji citās vecuma grupās. Sacensību dalībnieki šādus pasākumus vērtē kā labu iespēju regulāri izkustēties svaigā gaisā, tādējādi uzlabojot savu veselību un fizisko sagatavotību. Šīs sporta centra rīkotās aktivitātes ir kā tādas papildus treniņi, kur tu vari piedalīties un kopā arī ar citiem līdzīgi domājošiem vai sportiski aktīviem cilvēkiem. Līdz ar to, man liekas, tas ir tāda laba iespēja noturēt pie kaut kāda režīma, kad atkal ir kārtējā nedēļa, kā ikdienas skrējienā, pusstundas skrējienā, un tad tu vari sevi samotivēt un būt gatavs un iesaistīties. Šajā gadā savu 35. Sezonu piedzīvoja pusstundas skrējiens, savukārt pusstundas velobraucienam šogad aprit 10 gadu jubileja. Apbalvošanas pasākumā tika suminēti gan ātrākie skrējēji, gan velobraucēji. Šīs sacensības, kuru laikā tiek skaitīti apļi, ko dalībnieks veic pusstundas laikā, ar katru gadu kļūst arvien populārākas. Šogad pusstundas skrējienā vismaz kādā no kārtām piedalījās 305 dalībnieki, bet pusstundas velobraucienā 62. Visās kārtās pusstundas aktivitātēs piedalījās kopumā 63 dalībnieki. Pusstundas skrējiens, tas ir vispār vienreizējs tāds, atslodze no ikdienas rūpēm, no ikdienas kaut kādiem stresiem. Tu izskrien to pusstundu un tu esi gandarīts, ka tu esi izturējis to pusstundu skrienot. Tas jau ir sasniegums. Fiziskās aktivitātes nereti aizrauj visu ģimeni. Svinīgajā ceremonijā tika apbalvotas aktīvākās ģimenes, kas piedalījušās tautas sporta aktivitātēs. Tas viss iesākās ar to, ka meitai gribējās kaut ko aktīvu, un tad redzēja, ka meitai kaut kā sanāk. Tad vienā brīdī bija tā vēlme, kad, lai viņu atbalstītu, tur iesaistījās arī mamma, tad arī vairāk es, un tā mēs arī pavilkāmies visi ģimeni. Nu, jau arī mazais puika ar vienu aktīvu grib iesaistīties, un arī viņam ir tā interese. Un man liekas, ir, tie mirkļi kaut kādi brīži, kad mēs varam būt kopā un kad tu vari priecāties viens par otru uzvarām un viens ar otru izbaudīt kopā kaut kādas emocijas, un tas ir baigi forši. Man liekas, tas mūsu kā ģimene tikai vieno. Šogad absolūti labāko skrējēju titulus ieguva Elīza Paveļjeva un Konstantīns Grišulis. Elīza sezonā noskrējusi 150 apļus, bet Konstantīns 172. Absolūti labākie velobraucēji šajā sezonā ir Evita Bauska un Kristiāns Līpskis. Ievērojamais ceremonijas laikā pasniegto apbalvojumu skaits vēlreiz apliecina, ka Jēkabpilī ir daudz sportisku cilvēku, kuriem patīk aktīvi pavadīt brīvo laiku, piedaloties dažādās tautas sporta sacensībās. Sīkāk ar tautas sporta sacensību rezultātiem var iepazīties portālā jēkabpilslaiks.lv. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.